Re, viss ēters ir te! Latvija asi nosoda Baltkrievijas hibrīdu operāciju pret Eiropas Savienību, veicinot migrantu plūsmu uz Savienības robežu. Tāpēc koalīcijas partijas sanāksmes teica ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Viņš sacīja, ka par situācijas eskalāciju uz Polijas-Baltkrievijas robežas viņam šovakar paredzētu saruna ar Lietuvas un Polijas premjeriem. Kariņš uzsvēra, ka Latvija ir gatava dažādiem situācijas attīstības scenārijiem. Latvijas robeža turpina būt pastiprinātā apsardzības režīmā, diennakts režīmā, un, protams, mūsu robežsargi, zemesargi un policisti ir augstas profesionālas speciālisti un pieredzējuši, un mēs jebkurā gadījumā esam gatavi visādai attīstībai, bet mūsu robeža tiek stingri uzraudzīta, un mēs asi nosodām to, ko Baltkrievijas režīms šobrīd dara pret visu Eiropas Savienību.